Re, viss ēters ir te! Ņirgāšanās pusaudžu vidū nav un nedrīkst būt norma. Taču atbilstīgi ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas datiem, Latvijā trešdaļa pusaudžu vismaz dažas reizes mēnesī ir saskārušies ar pazemošanu, un Latvija, diemžēl, ir sliktā topa pašā augšgalā. Veselības ministrija šodien sāk kampaņu Ieskaties acīs ņirgāšanās nav smieklīgi, kuras laikā izglītos skolas un sabiedrība par to, kā apturēt un novērst mobingu. Un plašāk Vitas Anstrates sižetā. Parādi, kas tāds ir uz ielas atrada. Mēs varētu lūdzu visi nomierināties. Šis ir fragments no video materiāla, ko Veselības ministrija kopā ar nozares speciālistiem un pedagogiem sagatavojusi, lai ilustrētu biežākās mobinga epizodes skolās. Un, lai gan statistika rāda, no ņirgāšanās Latvijā cieši trešā daļa pusaudžu, patiesībā tā rada pastiprinātu spriedzi un stresu pilnīgi visiem. Es gribētu apgalvot ar pilnu atbildību, ka īstenībā ar ņirgāšanos skolās pusaudžu vidū saskaras 100% Latvijas bērni. Par 35% ņirgājas, daži varbūt ir tie, kas šo ņirgāšanos veic, un tad ir visi citi, kas to piedzīvo un redz. Šī problēma ir vienmēr aktuāla, un speciālisti aizvien meklē veidus, kā to apturēt. Vainīgā izsaukšana pie direktora vai nosūtīšana pie skolas psihologa, piezīmes ierakstīšana visbiežāk problēmas neatrisina. Tur bieži apakšā ir tieši pāridarītāji, mazvērtības kompleks pāridarītāji, vēlme varbūt pievērst sev uzmanību šādā negatīvā veidā. Un kas ir ļoti būtiski, ka tiek iesaistīti ģimenes un vecāki. Mēs varam izdarīt secinājumu, ka mums ir vārdarbīga sabiedrība. Un kamēr pusaudži vēros, kā pieaugušie cits citam dara pāri, dzīvē un virtuāli, ir naivi cerēt uz pārmaiņām. Pusaudžu psihoterapeits Nils Konstantīnovs uzsver, speciālisti palīdzējuši izveidot izglītojošus materiālus pedagogiem par to, kā reaģēt, ko darīt. Skolās izvietošot arī plakādus un ieviesīs ziņošanas mehānismu. Jāapzinās, ka ņirgāšanās būtiski ietekmē kā psihisko, tā fizisko veselību. Un tas atstāja seks arī uz visādiem dzīves iznākumiem. Piemēram, uz to mēs pat zinām no pētījumiem, piemēram, tas, cik bērns pelnīs, tad, kad viņš izaugs liels, tas ir atkarīgs no viņa pieredzēm skolā. Un, ja viņš ir pieredzējis šīs ņirgāšanās pieredzes, tad viņa karjeras iespējas, piemēram, sarūk. Nu, nerunājot, protams, par visām citām lietām, par atkarībām, par depresijām, par visām šīm psihiskās un fiziskās veselības problēmām. Tāpat skolas nodrošinās arī ar materiāliem par to, kā runāt ar pāridarītāju, kā ar upuri, visu klasi un iesaistīto vecākiem. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.